Iepazīsti tabā lūgu, mazo pūķi. Ha! Es neprotu pareizi lidot. Es neprotu spļaut uguni. Es nekad nebūšu īsts pūķis. Tu kaut ko redzēji? Daudz ko redzēju, bet tā nebija uguns. Kad tava māte tevi atstāja manā aprūpē, viņa man teica, ka tu esi īpašs. Tu atradīsi savu uguni, es to zinu. Uguns, ledzeme, tā ir mana iespēja, man tas jādara. Vai viņa nav skaistākā radība, kāda jebkad redzēta? Tu esi pūķis! Nopietni! Pieņem, kā esmu gan. Ko pūķis un zaizemietis dara ledzemē? Viņš ir savas uguns meklējumos. Esmu pārliecināta, Arktus var tev palīdzēt. Pūķis! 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 Nudien priecājos! Ļauj man tev dāvāt uguni! Tev oši pēc lamatām! Piebiedrojies mūsu varonē! Tu esi pūķis un tu lidosi! Viņa draugiem. Lai glābtu savas zemes iemītniekus, viņam jāatrod savs aicinājums un jāatklāj sevī varonis. Vienīgi tava uguns var apturēt Arktosu. Tava uguns ir šeit.